Re, viss ēters ir te! Krievijas armijas raidītās spārnotās raķetes uz Kīvu vakar laikā, kad tur viesojās apvienoto nāciju organizācijas ģenerālsekretārs, bija sava veida simbols tam, kā šī agresora valsts izturas pret civilizēto pasauli. Uzbrukuma asi kritizējusi Ukraina, norādot, ka tas ir mēģinājums pazemot ANO. Un pat labam ir informācija par vienu bojāgājušo vakara raķešu triecienos Ukrainas galvaspilsētai un vairāk no Kīvas ziņo Gints Amoliņš. Šeit Ševčenko rajonā vakarā trāpījušas divas raķetes, viena no tām pa šo te 25 stāvīgo dzīvojamo ēku. Raķeta trāpījusi apmēram šeit otrajā stāvā, pirmie otrie stāvi vissmagāk cietuši. Cietuši vismaz 10 cilvēki. Tagad piekdienas rītā tika paziņots, ka no drupām izvilks arī viens bojāgājis cilvēks. Pat labam, kā redzam, šeit strādā dienesti, tiek novāktas drupas. Tiek ziņots, ka raķetes bijušas izšauts no Melnās jūras. Nekad nevarēja iedomāties, ka 2022. Gadā bombardēs mierīgos iedzīvotājus. Tas ir briesmīgi. Bija trauksme un pēc nepilnas stundas, aptuveni 15-20 minūtēm, bija sprādziens. Es dzīvoju te netālu un dzirdēju sprādzienu. Mums logi ir uz pretējo pusi, ar kaimiņiem nogājām pagrabā. Kopā bija divas raķetes. Mums likās sākumā, ka sprādziens te blakus rūpnīcā, tur gan nekā nav. Bet te taču dzīvo cilvēki, tas ir šausmīgi. Te taču dzīvi cilvēki. Pēdējā laikā, pēdējās nedēļās kopš Kieva bijusi atbrīvota no Kievas apkaimi bijusi atbrīvota no Krievijas spēkiem, raķešu triecieni bijuši salīdzinoši reti. Un šis te ir viens no tiem retajiem notika tieši vakarā, kad dienā, kad šeit Kievā viesojās ANO ģenerālsekretārs Antonio Guterres, un raķetes trieciens noticis tieši uzreiz pēc viņa kopīgās preses konferences ar Ukrainas prezidentu Volodimiru Zelenski. Ukrainas prezidents pēc tam norādīja, ka šāds Krievijas trieciens dienu pēc tam, kad Guterres bija viesojies Maskavā, liecina par to, ka Krievijai nav nekādas cieņas pret apvienoto nāciju organizāciju. Šodien uzreiz pēc mūsu sarunām Kīvā uz pilsētu atlidoja Krievijas raķetes. 5 raķetes. Tas daudz pasaka par Krievijas patieso attieksmi pret globālajām institūcijām, par Krievijas varas iestāžu mēģinājumiem pazemot ANO un visu, ko organizācija pārstāv. Tāpēc uz to nepieciešama spēcīga reakcija. Tātad simboliski šajā brīdī ANO ģenerālsekretārs atrodas misijā Kīvā. Šis viņam bija sveiciens, vidējais pirksts, ko viņam parādīja Putins, šajā brīdī apšaudot un iznīcinot mūsu mājas. Putina mērķis nav ēkas, viņa mērķis ir cilvēku dzīvības, bet mēs izturēsim. Cerēsim, ka viņš aizies turpat, kur krievu karakuķis aizgāja. Tās raķetes atlidos Putinam uz galvas. Lai mūsu karavīriem ir pretraķešu sistēmas, tad nebūs ar ko šaut pret mums. Lai ātrāk šis karš beidzas. Gints Amoliņš, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija no Kievas, Ukrainā.